Katrā ģimenē reiz pienāk brīdis, kad bērns paziņo, ka viņš grib kaķīti, sunīti vai citu dzīvnieciņu. Šajā brīdī vecāki ir nopietnas izvēles priekšā. No vienas puses gribas bērnam sagādāt prieku, arī rūpes par dzīvnieciņu mācīs bērnam būt pastāvīgākam, atbildīgākam, veidos viņa personību, bet no otras puses tas ir liels risks. Var gadīties, ka bērns jau pēc dažām dienām zaudē interesi par jauno mājas mīluli. Tad visas rūpes gulsies uz jau tā aizņemtajiem vecākiem. Var izrādīties, ka izvēlētais dzīvnieks nebūtu nav tāds, kā saimnieki sākumā iztēlojušies. Dace un Marta nebija iesācējis dzīvnieku turēšanā. Viņām jau bija pieredze. Martiņai ļoti patīk dzīvnieki un viņa gribēja kādu, un mēs paņēmām pelīti, draudzenīti, kas skāpa kabatā, bija draudzīga un mīlīga. Bet pelīte aizgāja un nomira. Tad tika pieņemts lēmums par jauna dzīvnieciņa iegādi. Tika meklēts bērniem draudzīgs, mīļš un pūkains, tāds, ko var paņemt rokās. Internets bija pirmais, kur mēs skatījāmies. Marta atrada savā žurnālā, kur bija rakstīts, ka tieši bērniem vislabākais ir burunduks. Burunduks ir džiperīgs, dzīvespriecīgs, draudzīgs, nav alerģisks. Un ļoti būtisks faktors bija, ka nav smags. Rakstā bija teikts, ka burunduks ir mīļš un draudzīgs, ka visi burunduku īpašnieki ir laimīgi un priecīgi. Sākumā tā arī bija. Bet tad Marta pavadīja nedēļu bērnu nometnē. Pēc atgriešanās burunduks uzvedās pavisam citādi. Viņš uzskrēja man pa muguru augšā un iekoda ļoti, ļoti spēcīgi. Un tad arī tas sākās, un viņš sāka kļūt ļoti agresīvs, kost, tāds skraidītā. Būtībā tā, ka viņam tuvojās, viņš uzreiz lec virsū un kož. Katra burunduciņa pabarošanas reize pārvēršas dramatiskā pārbaudījumā. Dace burundukam tuvojas tikai ar kodienu drošiem cimdiem. Iespējams, ka burunduks arī jūt, kā tas ir, bet tiešām reāli sirds sitās ātrāk, kad ir jāiet pie viņa. Šoreiz, ņemot ārā, viņš tikai man īkšķī nedaudz iekod, un arī tehnika man ir tāda, ka es cimdus neaizvelku līdz galam, jo viņš kožas cimdu galos. Bail ir ne tikai Dacei, arī bērni no burunduka tagad baidās. Mēs nevaram iet ar burundukam kopā pie burunduka. Ja jau burunduks var tevi iekost pirkstiņā, un kas tad būs, kad iekodīs? Bērni baidās burunduks kožu. Pēc gadu ilgām mocībām Dacei ir izdevies problēmu atrisināt. Burundukam Melionam ir atrastas jaunas mājas, kur par viņu parūpēsies. Patvērsmes dzīvnieku draugs darbiniecei Laurai Karnītei līdzīgi stāsti ir ikdiena. Pie Patvērsmes durvīm atkal ir atstāts trusis. Pirmajā brīdī šķiet neiespējami, kā kaut ko tik jauku var pamest. Bet trusim ir diezgan spēcīga smaka. Viņš rada ļoti daudz atkritumu, grauž visu pēc kārtas. Truši ir jūtīgi pret ādas slimībām, tāpēc diezgan bieži slimo. Ārsts saka, ziniet, tā vispār ir lipīga ēda, ar ko arī jūs varat saslimt, un tad trusis tiek atstāts pie Patvērsmes durvīm. Iegādājoties lielākus dzīvniekus, suņus vai kaķus, cilvēki parasti izvēlas vizuāli. Pērk tajā brīdī populārākās šķirnes, neiepazīstoties ar šķirnes aprakstu un īpatnībām. Piemēram, šobrīd viena no populārām šķirnēm ir Džeka Rasela terjeri. It kā šķiet mazs sunīts, piemērots dzīvoklim, bet patiesībā suns ir medības suns savā dziļākajā būtībā. Ārkārtīgi aktīvs, ārkārtīgi kustīgs, arī diezgan skaļš. Un jā, šīs šķirnes sunim netiek nodrošināt pietiekam daudz kustības, pietiekam daudz aktivitātes, ja ar viņu nenodarbojās, tad rezultātā viņš šo neiztērēto enerģiju izliek, kā viņš māk, demolējot dzīvoklī, rejot, taisot troksni, krītot uz nerviem kaimiņiem, un gala rezultātā tiek pieņemts lēmums dzīvnieku nodot Patvērsmē. Kā pirmo dzīvnieciņu, Laura iesaka žurciņu.
Var mēģināt ar žurciņu, bet jārēķinās, ka, lai žurciņa kļūtu draudzīga un mīlīga, tāda, kas mums sēž uz pleca un kuru var paņemt līdzi kabatā, kad tomēr ir arī jānodarbojās ar viņu, tāpat kā ar jebkuru citu dzīvnieciņu. Ja mēs gribam, lai mums būtu sociāls mīļš un draudzīgs dzīvnieciņš, tad ar viņu ir jānodarbojās. Zooveikalā ienāk ļoti dažādi cilvēki. Vieni ir labi sagatavojušies un izlasījuši visu iespējamo, citi par izvēlēto dzīvnieku nezina neko un ļaujas impulsam. Patīk pērku. Tipisks piemērs ir truši. Daudz vēlās iegādāties šos skaistos dzīvnieciņus kā trusīšus, bet tiklīdz ņem parāds, ka nepieciešams liels būris, lai dzīvnieciņš pilnvērtīgi dzīvotu, daudzi iespējams pārdomā. Vislielākās bažas rada bērni, kuriem vecāki ir atļāvuši dzīvnieciņu izvēlēties pašiem. Mans uzskats ir tas, ka principā vecāki pēr to dzīvnieku sev, jo atbildība ir jāuzņemās vecākiem. Arī tomēr, ka viņš būs jāburo, ka viņš būs jātīra. Mazs bērns, viņš nespēja pilnvērtīgi uzņemties atbildību par to mājdzīvnieku. Kaut viņš ir maziņš, viņš ir dzīva radība un par viņu tiešām ir jārūpējās. Dzīvniekus ar lielu interesi aplūko Anete un Kārlis. Jā, man ļoti patīk. Susans ļoti mīl dzīvniekus, tikai man nevien, diemžēl, nav. Nu, nav kas rūpējas, nav kas pieskata, nav kas vēl ārā, nav laika nevienam, jo visi ļoti aizņemti. Nu, bet tu pati apņemties to visu darīt? Jā, bet skolas laikā man būs ļoti sarežģīts skats, es nevarēšu viņu vest visu laiku ārā un rūpēties par viņu ļoti, cik ļoti vajadzīgs. Dace un Marta pēc sāpīgās neveiksmes ar burunduku gan ir nolēmušas mēģināt vēlreiz. Un šobrīd domā par jauna dzīvnieka iegādi. Paši mēs domājam, ka mums tagad būs jāapdomā vēl daudzreiz rūpīgāk, ko mēs darīsim tālāk, kādu dzīvnieku tālāk ņemties sevis. Nav nekas tāds, ko mēs varētu varbūt mācīties no situācijas. Ja nu vienīgais, mēs nebūtu ticējuši varbūt tik daudz rakstītējiem un stāstītēm, ka tie burunduki ir jauki un mīļi. Izvēloties mājas mīluli, eksperti aicina atcerēties, ka tas, ka dzīvnieks ir pūkains, vēl nenozīmē, ka viņam patīk, ka to bužina. Jāizlasa visa iespējamā literatūra par izvēlētā dzīvnieka sugas raksturu un šķirnes īpatnībām, obligāti jāpievērš uzmanība dzīvnieka mūža ilgumam, uzturēšanas izmaksām un laikam, ko tas katru dienu prasīs no cilvēka. Un vēlreiz padomāt, vai tiešām vajag.